Labrīt! Labrīt! Zane, vai tu zini, kādi ir pirmie simptomi, kad ir jādodas pie flebologa? Tu domā un jautā man par kāju vēnām? Jā. Nu, kā man šķiet, tad smaguma sajūta kājās, tūska. Tie varētu būt vieni no galvenajiem simptomiem. To mēs arī, Zane, šodien uzzināsim. Labrīt, dakter! Labrīt. Šorīt mums studijā ir dakteris Arnolds Kadišs, un mēs parunāsim par vēnu problēmām. Un, protams, ar jebkuru lietu, kas saistās ar veselību, sākam ar diagnostiku, vai ne? Un kā tad ir iespējams nonākt pie pareizas diagnozes fleboloģijā? Tad katrā kājā ir plašs vēnu pinums, un lielākā daļa no šīm te vēnām nav uz aci redzams. Viņas atrodas dziļāk kājā zemādā. Un līdz ar to zelta standarts līdzās klīniskai izmeklēšanai ir duplekssonogrāfija. Vairākas lietas, ko vajadzētu šeit atzīmēt. Pirmkārt, ka duplekssonogrāfija ir neinvazīva metode, ko tas nozīmē. Faktiski viņa ir nesāpīga un arī nekaitīga. Otrām kārtām, ko vajadzētu atzīmēt, ka jebkurš fleblogs visos gadījumos veiks duplekssonogrāfiju, lai izvērtētu arī tās vēnas, kuras nav uz aci redzamas. Un attiecīgi, pat tanī gadījumā, ja pacientam nesen ir veikta kāda sonogrāfiska izmeklējuma, tik un tā flebologam ir nepieciešams izvērtēt tieši šī mirkļa situāciju, lai tālāk varētu plānot uzreiz ārstēšanu. Visbeidzot, svarīgi būtu arī tas, ka pacients vienmēr jāizmeklē stāvus pozīcijā, lai varētu izvērtēt plūsmu vēnās. Ko tas nozīmē, ka vēna ir slima? Vēnās ir vārstulis, un tanī mirklī, kad kāda vārstula saplīst, tanī mirklī vēnas sāk maisveidīgi paplašināties. Un no tā īstenībā arī top diezgan skaidrs, ka neeksistē tāda tablete vai ziede, kura varētu stimulēt jaunu vārstuļu iejaukšanu vai arī vēnas sienas remodelāciju. Cik tie vārstuļi ir? Teiksim uz kaut kādu gabalu, nu, pieņemam 20 cm, cik vārstuļi? Nu, visai daudz, jāsaka. Pirmie vārstuļi ir ik pa 2-3 cm. Jā, tad, ja mēs ņemam kājas garumā, jā, nu, tad visai daudz. Daudz sanāk, jā. Tas nozīmē, ja viens uztais šo te saucamo burbuli vai līdz ar to, tad faktiski tur ir slimība ir klāt, jā? Jā, nu, doma tāda, ka parasti saslimst tas pirmais, kurš ir visaugstāk, un tālāk šīs asins pa vēnu sāk gāsties uz leju, salauž nākamo vārstulu, nākamo, un visbeidzot mēs redzam jau tos burbuļus apakšstilbā visbiežāk, kur ir redzams. Zili, un tas izskatās, ja, ka ir ļoti. Tāda ķekara. Kamēr šī vēna iet pa dziļumu, pat tad, kad šie te vārstuļi saplīst, mēs uz aci neko neredzam. Tanī mirklī, kad saplīst jau vārstuļi vēnām, kuras atrodas virspusēji zemādā, tanī mirklī mēs un arī pacients to ieraug. Mēs redzam tādus ķekarveidīgus, paplašinātus zarus, tie parasti ir zari, jā, kur ir zilganā krāsā, un nemaz ilgi nav jāgaida, kad mēs redzam arī kājas tūsku. Tātad ir virspusējās vēnas, kā mēs runājam, un ir tās, kuras slēpjās kaut kur, ko mēs neredzam. Tad ko mēs darām ar tām virspusējām vēnām pirmkārt, lai ar viņām tiktu galā, kā mēs viņus ārstējam? Pirmais, es jau te iepriekš minēju, ir skaidrs tas, ka nu, neeksistē tablete vai kāda ziede, ar kuras palīdzību mēs varētu to vēnu pārvērst atpakaļ par veselu. Ja to mēs saprotam, tad faktiski vienīgais ceļš ir no šīs slimās vēnas tikt vaļā, lai pārējās visas veselās vēnas varētu normāli funkcionēt tālāk un nesaslimtu. Vēl man ir jautājums par to, nu kā teiksim, pacients pats var saprast, ka viņam ir jānāk, jo nu, skaidrs viņš ierauga varbūt tur mazliet vienu zilu mazu burbulīti, nekas tas jau uzsūksies. Faktiski pašās pirmsākumos tiešām šī problēma ir kosmētiska. Viņš ierauga, jā, ka šeit teiksim, ir šis te zariņš, jā, kurš izskatās vienkārši nesmuk. Bet ar laiku šī lieta jau sāk traucēt. Šī patoloģija sāk traucēt. Sākotnēji ir nogurums sajūta, varētu būt kaut kāds diskomforta sajūtas kājā, un tālāk jau slimībai progresējot attīstās arī tūsku. Ja mēs skatāmies vēl tālāk, ja pacients ielaiž vēl tālāk to problēmu, nu, tad jau parādās uz ādas dažādi plankumi, brūnganīgi, un tālāk jau, protams, kā fināla etaps, diemžēl, ir čulis uz kājām.
Tas nozīmē, ka līdz ko ir kaut kāda mazāka šī te sajūta vai vizuāli, mēs redzam, kaut kas notiek, ir momentāli jāgriežas pie ārsta, lai saprastu, kas tur notiek. Mēs, flebologi, varam apturēt šo te slimību tanī stadijā, kurā viņi ir. Tātad, ja viņi ir kosmētiskā stadijā, mēs varam palīdzēt un atrisināt šo problēmu, pacients būs pilnīgi vesels. Ja savukārt jau ir bijis čūls uz kājas, tad mirklī mēs, protams, atrisinām to vienu problēmu, bet tik un tā, tā kāja jau ir slima. No šī skata punkta, protams, svarīgi ir neielaist to problēmu un atnākt laicīgi uz diagnostiku, saprast, kas tur ir, ja tur nekā nav, paldies Dievam, mēs visi priecāsimies, bet ja tur ir kaut kas sākotnējs, mēs varam ļoti efektīvi palīdzēt. Tās veinas, kuras mēs neredzam vienalga, jo mēs tad arī neko neredzam, tur ir kaut kādas sajūtas tikai, vai ne? Tieši tā. Sākotnē ir kaut kāds parādās diskomforta sajūtas, parādās varbūt nelielas vizuālas problēmas, ja? Un svarīgi ir tiešām atnākt uz diagnostiku un saprast, kas tad tur ir ar šīm maģistrālajām vēnām, kuras iet pa dziļumu. Es esmu dzirdējis par lāzera ķirurģiju. Sakiet, lūdzu, kas ir skleroterapija? Skleroterapijai ir divi pamatveidi. Pirmā ir tā saucamā mikroskleroterapija, ar kuras palīdzību mēs slēdzam mazos ādas kapilāriņus, kuri ir atrodami nu, lielākai daļai no mūsu pacientiem. Un otra ir medicīniskāka, saucās putu skleroterapija sonogrāfijas kontrolē, un ar tās palīdzību mēs slēdzam maģistrālas vēnas, kuras uz ādas bieži vien nav redzamas. Faktiski tie ir dūrieni ar adatu. Tātad nav nekādas narkos, nekādu griezienu. Mēs ķīmiskā veidā viņu slēdzam, un šī vēna ar laiku uzsūcās pati un pazūd. Ja, vēl viena būtiska priekšrocība, ja reiz mums nav vajadzīga operācijas zāle, nu, mums nav vajadzīga narkoze, mums nav vajadzīga speciālas tehnoloģijas, tad, protams, ka šī te putu skleroterapija salīdzinoši ar operāciju, salīdzinoši ar lāzerķirurģiju ir ievērojami lētāk. Uh-huh. Un vai ir gadījumi, ka šī metode ir vienīgā? Jā, ir arī tādi gadījumi. Labs piemērs būtu šīs te jaunizveidotās vēnas pēc iepriekšējas veiktas operācijas. Un, faktiski mums nav tādas adekvātas labas alternatīvas. Šīs te jaunizveidotās vēnas ir pārāk izlocītas, lai varētu izmantot lāzera tehnoloģijas, un savukārt viņas ir pārāk trauslas un neelastīgas, lai varētu izmantot ķirurģisku izraušanu. Tāpēc tas vienīgā adekvātā alternatīva ir šī te putu skleroterapija. Tagad paskatīsimies, kā norit šī te terapija. Sākotnēji pacientam bijusi ir lielā zemādas vēnas slimība, un jāsaka, entos gadus atpakaļ ir veikta operācija, un pēc tam pakāpeniski ir izveidojušies jaunizveidot tā saucamie neovarikozes tipa asinsvadi un ir atvērusies čūle. Pirms 5 gadiem es biju šeit, es biju jau es kā otrreiz, jo tas asins laikam pa daudz man tur. Man bija ļoti labi, es pat aizmirs biju pavisam tā to, nu, kas bija tas, nu, problēmas man jau čūls bija un nu, kā jau ir parasti varikozās vēnas. Šobrīd pacients ir ieradies tātad, uz vienīgo faktiski adekvāto ārstēšanas metodu putu skleroterapijas sonogrāfijas kontrolē. Tad mēs izmantojam katetrus, ja, un attiecīgi sonogrāfijas kontrolē mēs redzam to vietu, kur tad mums ir jādur. Ja, šajā te vietiņā. Ja, durieniču. Šī vēna ir pietiekoši dziļa. Zemādā ar aci viņu neredz, jā, bet ar sonogrāfu palīdzību mēs ļoti labi varam viņu ievadīt. Jā, tad mēs paņemam standardizēti 0,5 ml preparāta un sajaucam ar 2,5 ml gaisa un iegūstam putu maisību. To tad mēs attiecīgi ievadām vēnā. Un vienmēr sonogrāfijas kontrolē mēs redzam, kur tad šīs te putas nonāk. Tad kādi ir šīs te terapijas ierobežojumi? Ir vairāki ierobežojumi. Pirmais ir vēnas diametrs. Tātad, jo lielāks diametrs, jo ievērojami krītās šīs metodes efektivitāte. Līdz ar to, protams, ja ir ļoti liela diametra vēna, šo te skleroterapiju nevajadzētu izvēlēties. Otrs, kas ir svarīgi, ka pēc šīs skleroterapijas parasti pa vēnas gaitu parādās pigments. Es teiktu, nu, praktiski vienmēr parādās pigments. Un kamēr tas pigments ir uz ādas, tikmēr nedrīkst iet saulē.
Līdz ar to es teiktu, ka droši vien marts un aprīlis būtu tas pēdējais laiks, kad mēs vispār varētu domāt par šo skleroterapiju. Un tieši marta mēnesī mūsu vēnu centros ir atlaids uz pieņemšanu, ir atlaids uz skleroterapiju un ir atlaids arī uz kompresijas zeķēm, kuras obligāti jānēsā pēc skleroterapijas. Paldies, dekter! Paldies! Un varbūt, ka šī ir tieši tā reize, kad jums vajadzētu padomāt arī dzen par savu kāju veselību. Bet raidījuma turpinājumā uzzināsim, kurš ir tas vecums, kad mazajiem būtu jāuzsāk bērndārznieka gaitas. Bērnu attīstošo klucīšu ražotājs Lego sadarbībā ar žurnāls Mans Mazais šogad turpina pērnaizsākto semināru ciklu jaunajiem vecākiem. Kā tika solīts, šogad tie tiek organizēti reģionos. Pirmais jau ir noticis Tukumā – sajūtu lādē. Šis ir ļoti labs variants, ka mēs šeit varam ar saviem bērniem atnākt. Šeit ir Lego klucīši, kas patreiz arī ļoti aktuāli un bērniem interesē. Viņi spēlējās, mēs klausamies šo informāciju, kas ir domāta vecākiem, un mums ļoti aktuāli. Semināra īpašie viesi šoreiz bija mans mazais ilgadējā eksperte, sertificēta bērnu pediatre, neiroloģa Vizma Meikšāne un žurnāla mans mazais galvenā redaktore, četru bērnu mamma Sindija Meluškāne. Tas temats ir pirmā reize un ar domu, ka pirmo reizi bērndās. Un tikko bija Vizmas Meikšānes lekcija un viņa ļoti daudz stāstīja, kā tas ir no medicīniskā viedokļa, cik gados bērns ir fizioloģiski gatavs atstāt mammu un pavadīt visu dienu bērndārzā. Reālā dzīve ir tāda, ka bieži vien mammas jau ap gadu, ap pusotru gadu grib atgriezties darbā un tad bērnu vest uz bērndārzu, jo nu, tas bieži vien ir lētāks veids nekā meklēt aukli. Un ja nav vecmāmiņas, kas to var darīt, tad tā ir tāda šķietama laba izēja. Bet tas, ko stāstīja Vizma, ka patiesībā bērns gada vai pēc otru gadu vecumā vēl nav fizioloģiski gatavs palikt visu dienu dārziņā. Ka reāli bērnam tā socializēšanās ir vajadzīga trijos gados. Man ir divi dēli. Vecākajam ir 5 gadi, kurš apmeklēja bērndārzu. Nu, un Artis, kurim ir gads un 2 mēneši. Nu. Un tas ir aktuāli, tad, kad viņš sāks apmeklēt bērndārzu. Protams, man ir ļoti svarīgi zināt, kādā vecumā būtu labāk apmeklēt. Es domāju, ka es viņu arī laidīšu no tiem 3 gadiem. Es domāju, ka ātrāk nē. Mums arī ir tāda priekšrocība, ka mums ir vecmāmiņa, kura labprāt savus mazbērniņus pieskata. Es arī uzskatu, ka bērnu labāk laist bērndārzā nu, no 3 gadiem, bet es viņu aizlaidu no 2, tīri, tāpēc, ka nu, man pašai sāk izsīkt spēki. 3 jaunākie bērni sanāk ar 2 gadu starpību, varbūt kādam pat mazāk drusciņu pēc mēnešiem rēķinot. Un tā kā jā, tā ir tāda sloda. Sajūtu lādes idejas autori uzskata, ka jaunajām māmiņām šādi semināri ir ļoti nepieciešami. Viena lieta ir tā, ka mammām vajag to laiku sev. Viņas arī grib iziet no mājām, satikties, komunicēt, apmainīties viedokļiem, dalīties. Tas ir šī te, nu, jā, iespēja, ko minēja arī nu, pat nodarbībā mazo kaut kā pirms bērndārs socializēt un būt kaut kā kopā. Un tā ir arī tāda savu veidu, tāda mazliet dzīvesveids. Nesēdēt mājās, bet būt aktīvai, dalīties, darboties, darīt. Brīnišķīgi ir tāds mammas kā šeit sajūta lādes vadītāja, kura šādas skoliņas tieši veido. Viņa ir no Tukuma pati un viņa veido šādu tikšanās vietu mammām Tukumā. Man liekas absolūti brīnišķīgi un es esmu ļoti priecīga, ka šie semināri šobrīd mums ir pa reģioniem. Un šobrīd ir Tukumā, būs Valmierā, būs Liepājā, jo Rīgā mammas tomēr ir savā ziņā izlutinātas. Māmiņu skolas un semināri ir nu, gan drīz vai uz katras ielas, gan drīz vai katrā medicīnas centrā, savukārt mazpilsētās. Nu, nevienmēr ir tāda vieta, kur ir tāda, kur mammas var satikties un parunāties. Katrs šeit guvā atbildes uz sev interesējošiem jautājumiem. Arī bērni prom devās smaidīgi, jo dāvanā par piedalīšanos kopā ar vecākiem saņēma dāvanu no Lego. Nākamie semināri jau pavisam drīz Valmierā, 28. martā un Liepājā 25. aprīlī.
Norma, un esmu pārliecināta, ka tu pilnīgi noteikti zini, ka katrā organismā ir nepieciešams omega 3, omega 6 un omega 9 tauskāpes. Bet vai tu zini, ka speciālisti iesaka tās iegūt no augu izcelsmes produktiem? Nē, to es nezinu, bet mums ir stāsts par šo. Tauki organismā atrodami divās formās. Struktūrālie tauki ietilps dažādu audu un šūnu sastāvā, rezerves tauki tie, kas nogulsnējas audos. Nepiesātinātās omega taukskābes ir vienas no svarīgākajām organisma vielām, kuras cilvēka organisms pats neražo. Polinepiesātinātās taukskābes iedalās vairākās grupās – galvenās omega 3, omega 6 un omega 9 taukskābes. Omega 3, omega 6 un omega 9 taukskābes pirmām kārtām mums ir nepieciešams uzņemt, tāpēc, kad mūsu organismas pats viņas nespēja sintezēt. Tāpēc mums viņas kaut kādā veidā ir jāuzņem. Un šīm taukskābēm ir sava loma organismā un ļoti būtiska, ja, tiksim, omega 3 taukskābes, tāpat arī omega 6 taukskābes, pirmām kārtām ietilpst katras veselas šūnas sastāvā, ja. Gan nervu šūnas, gan ādas šūnas, gan matu šūnu sastāvā, tāpēc, lai mēs būtu ar veseliem matiem ādu, gļotādu, stipru nervu sistēmu, sirds asinsvedu sistēmu, šīs omega 3 taukskābes ir nepieciešamas. Omega 9 taukskābes savukārt piedalās hormoniem līdzīgu vielu sintēzē, īpaši būtiski tas ir sievietes organismā, kas palīdz normalizēt gan sievietes ciklu, gan uzlabot līdz ar to arī ādas struktūru. Taukskābju labākais avots ir dažādas sēklas un augu eļas, galvenokārt zivis un jūras produkti. Taču jāņem vērā, ka augošā apkārtējās vidas piesārņojuma ietekmē ir strauji palielinājies zivīs atrasto veselībai kaitīgo vielu daudzums. Tādēļ, ja nav zinām zivju izcelsme, kuras tiek lietotas uzturā, daudz labvēlīgāks veselībai būs augu izcelsmes taukskābes. Diemžēl tikai ar uzturu vajadzīgo omega 3, omega 6 un omega 9 daudzumu ir grūti uzņemt. Green oil ir labi sabalansēts augu eļu maisījums, kas tiek iegūts ar augstās pieduma metodi no linu, rapšu un naktsveču sēklām. Šis produkts ir piemērots lietošanai visai ģimenei, jo tā sastāvā ir organismam svarīgās omega 3, 6 un 9 taukskābes, kuras organismas pats nesintezē. Šīs taukskābes palīdz uzturēt normālu holestrīnu koncentrāciju asinīs. Šīs taukskābes pasargā ādu gļotādu un matus no izžūšanas. Omega 9 taukskābes iegūst no naktsvecas eļas, kas ir īpaši noderīga sievietēm, jo piedalās prostaglandīru sintēzē. Rapšu eļa satur visvairāk omega 6 taukskābju. Šīs vitāli svarīgās taukskābes ir nozīmīgas smadzeņu funkcijas un imunitātes uzturēšanai. Tās piedalās arī citu organismā trūkstošo omega taukskābju sintēzē. Ļoti būtiski ir arī, teiksim, šo taukskābju pareiza attiecība, ja, lai viņas mūsu organismā veiktu šīs labās funkcijas un nenodarītu kaitējumu. Ja, ir ļoti svarīgi, lai šīs omega 3, omega 6 taukskābes būtu šajā pareizajā attiecībā. Un, nu, atšķirībā no citām eļām, tieši rapšu eļa, linsēklu eļa ir tās, kurā šī attiecība būtu vispareizākā. Jo ir pierādīts, ka omega 6 taukskābēm, piemēram, ir ļoti liela nozīme organismā šo te šūnu membrānu veidošanā, līdz ar to arī visu šūnu struktūru veidošanā. Jāpiebilst, ka green oil nav zivju garšas un smaržas. To var izmantot gan veģetārieši, gan vegāni. Holesterīns piesārņo sirdi un asinsvadus. Kopš man ieteica Aterolipu, es vairs nesatraucos par holesterīnu. Kāpēc gaidīt, ja diēta un fiziskās aktivitātes nebija pietiekamas priekš manis? Palīgā nāk Aterolipu. Tagad esmu mierīgs. Aterolipu vienmēr parūpēsies par mani. Šorīt mūsu raidījums tuvojas savai izskaņai, bet jau rīt! Mums būs sižets par mutes higienu. Un arī uzzināsiet, ko jaunu par 100% dabīgām zobu pastām. Lai jauka diena! Vislabāk!